Nu, ko uzzvanīsim? Uzzvanīsim uz aizsardzības ministrijas publisko attiecību departamentu, kas atbildēja uz manu vēstuli pēc tautas sapulces iesniegtajiem godzemdzības rīkojumiem Romas tiesību okupācijas korporācijām. Jā, un tur bija skaidri rīkojumi, ieskaitot aizliegumus, gan testēt, gan potēt cilvēkus. Un melot, ka COVID-19 ir infekcija, kurā ir viens bīstamības kategorija tuberkulozi. Un militāros. Aizsargāt no šīm indēm. Un visi, kas pārkāpj šo rīkojumu, ir krimināli atbildīgi. Tas viss viņiem tur ir pateikts. Tagad es uzzvanīšu. Un lai Dievs tev mums klāt šajā sarunā. Tātad parakstītāji manai vēstulei, ko viņi man precīzāk sakot atsūtīja, ir nevis tas cilvēks, kam es rakstīju. Jā, kam tad es rakstīju? Lai pārbaudīsim. Es rakstīju uz sešām iestādēm, un aizsardzības ministrijā es adresēju vēstuli Valsts sekretāram Garisonam, sakarā ar aizsardzības ministrijas atguvi, kas mums ir jāatgūst. Jā, tagad jau vajag noskaidrot, kas te notiek, kā lai mēs viņu atgūstam. Tātad, Garisons man neatbildēja, bet toties ļoti mīļi, pa godzemes ķoniņiem mani rakstiski, pat Dievu godinot, jo vēstuli nosaukt godzemes ķoniņienei aizsardzības ministrija 21. janvārī. Viņi atrakstījās nu burtiski ar dažām skaistām frāzēm par to, ka viņi ir vadošā valsts pārvaldes iestāde aizsardzības nozarē, kas pakļautu ministram. Viņi, protams, nedefinē vārdu valsts. Nu, tūlītās mēs varētu līdz ar to iest... Cerēsim, ka kāds atbildēs. Labdien! Vai Uldis Davidovs? Ļoti patīkami. Es saņēmu no jums jūsu sagatavotu. Kā lūdzu? Nē, Godzemes Dita Rietuma. Nu, tā vēstulīte man likās tāda neko neizsakoša, lai gan tie dokumenti, ko es iesūtīju, bija ļoti konkrēti. Un es te gribēju noskaidrot, kas tur īsti notiek, jo es nesaņēmu īstenībā atbildi ne uz vienu manu. Vēstulītē jūs saņēmāt atbildi, ar ko nodarbojās aizsardzības ministrija. Tur melns uz baltu viss ir uzrakstīts. Jā, jo... Un tas ir arī viss? Nu, ļoti diplomātiski. Sakiet, lūdzu, kas notiek šobrīd ar šiem armijas cilvēkiem? Vai viņi tiek potēti ar Covid? Kā jūs ziniet, tad Latvijā nav vakcīnu vēl tā kā armijas cilvēki netiek potēti. Es neko nezinu, tāpēc es jums zvanu.
Jā, nu es jums pasaku, Latvijā vēl nav vakcīnu un armijas cilvēkiem netiek potēti, bet armijas cilvēks tiks potēti. Tāda ir bruņoto spēku komandiera pavēle. Jā. Un kura vakcīna tiks izmantota, tas ir skaidrs? To nu es nevis nemācēšu pateikt, es nezinu. Jā. Bet būsim godīgi, Latvijā vēl nav vakcīnas, tā kā mēs nevaram runāt par to, kuru vakcīnu izmantos. Nu, lieta ir tāda, ka tas, ko viņi šobrīd skandina, saucam par Covid vakcīnām, tās nemaz nav vakcīnas, tās ir eksperimentālas injekcijas ar neatgriezeniskiem gēnu modificējošiem ietekmes procesiem. Nu, redziet, bet tā jau ir būs veselības ministrijas sfēra. Jā, viņi bet, to vērtē, bet viņi ja to tā vērtē, veselības ministrija ir korumpēta un varētu pateikt. Nu, nav mums tādas informācijas un tādas pārliecības, jā, mēs to tā nevaram apgalvot. Nē, nu tagad jums ir, es jums tikko pateicu. Un jā, mums tad, daudz viss. Cilvēki daudz ko saka. Nu, es ne tikai pateicu, es iesūtīju jums ļoti konkrēti un dokumentēti. Jā. Un šī tāda informācija, viņa ļoti viegli pārbaudāma. Un jums nav nekādu tiesību vispār pakļauties tikai uz veselības ministrijas spriedumiem. Jums vajag pašiem visu šo informāciju pārbaudīt, jo šeit runa iet par cik tas ir? 80 tūkstoši cilvēki, ja? Droši vien, ka nebūs gan tik daudz. Tā vismaz kaut kur bija droši rakstīts. Vien, ka būs kādi 8 tūkstoši droši vien cilvēki. Astoņi tikai? Mums vēl tas, ka mums ir savi mediķi, tā kā mēs droši vien, ka saviem mediķiem tomēr uzticamies, ko viņi mums saka un ko viņi dzara. Nu galīgi, acīm redzot jums galīgi, visi būs nepieskaitāmi, šī tāda informācija, tas ir tik viegli viss atrodams šobrīd, jā, ka tā ir mRNA nodarbosimies vakcīna. Savu darbu, kas katram ir jādara. Mūsu nu tas ir mūsu darbs, savu... nē, jā, tas ir mūsu darbs. Redz, pārbaudīt, ko jūs tur darat un nenoindējat mūsu pēdējos auglīgos vīriešus, ja? Kas, kuri vēl skaitās, ka mums ir kāda valsts armija. Tas mums ir jāpārbauda. Un es jums iesūtīju ļoti konkrētu rīkojumu, sniegt man atbildes uz šiem jautājumiem. Jūs tikai izvairīgi atbildat bez nekādiem konkrētiem jautājumiem. Jums ir tiesības rakstīt vēlreiz. Nē, man ir ļoti daudz, ko darīt. Man ir vēl jāapstādina visi pārējie trakie šeit Zviedrijā arī jau, kas te tik nenotiek tagad, jā, un pasaulē. Bet es vārdu sakot, jums tagad pazvanīju, un es jums atgādināju, ka man tur bija konkrēti jautājumi, un varbūt tās es jūs neaprotināšu ar pārāk daudz informācijas, jo es nedomāju, ka jūs varat viņu apstrādāt. Bet konkrēti, viens jautājums. Lūdzu, atsūtiet man vēlreiz atbildi uz to. Kas tā ir par poti, ko armijai tiek, kas tiek iepirkta, ja, šinī gadījumā. Un konkrēti, zinātnisku paskaidrojumu, ka tā vispār ir pote, jo viņa nav. Tā ir eksperimentāla injekcija, viņai nekad agrāk uz cilvēkiem nav lietota. 20. Gadā tikai pieņēma ārkārtas lēmumu, ja, viņai nav pat 2 gadu pārbaudes, kas no iestājas pēc tam, ja. Labi, agrāk arī Covid nebija nekad, vai ne? Nē, nu tās, nu, redziet, cik jūs es... Parādījās laiks. Ziniet, tas ir atkal nepareizi. Covid ir visu laiku, tā ir parastā gripa. Tikai dzīvniekiem, nevis cilvēkiem, jā. Nē, tā ir parastā gripa. Covid ir jebkura parastā gripa, ir kaut kāds Covid, tāpēc ir numur 19, nevis numur 1, jā. Nu, paldies jums par informāciju. Un es ļoti gaidīšu no jums, var sakot, konkrēti atbildi par to, jo šeit tiek gatavot masu slepkavību. Šitas ir viltīgs kara uzbrukums, caur informatīvo lauku, un to ļoti viegli ir atklāt. Ja jūs pastīsieties šīs mRNA injekcijas, viņas nekad agrāk uz cilvēkiem nav lietotas. Un bija dzīvnieku eksperiments ar 100 kaķiem, un viņi visi nomira. Un ziniet, kad viņi mirst? Viņi nemirst pēc pirmās injekcijas, viņi nemirst pēc otrās tik daudz. Bet viņi nomirst pēc tam, kad viņi pēc 2 injekcijām dabo un vēl gripu. Nu, parastu gripu. Jo viņu organisms jau ir gēnu modificēts un viņš netiek ar to galā. Jūs man dzirdējāt, Uldi? Jā, es dzirdu, es klausos. Tu jūs lūdzu atkārtojiet man, ko es jums tikko pateicu, lai saprastu, ka jūs spējīgs uztvert to.
Kad? Nu, ka, nu kā notiks nonāvēšana? Kad? Kā tas iedarbosies? Es jums vēlreiz saku, ir vesela, ir valsts institūcijas, kurām katrai ir savs uzdevums, kas to nodarbojās. Ne. Un tā Jūs nedrīkstat uz to paļauties. un Tāpēc valsts pirmām ir tā, kārtām valsts nav. Vārds ir pirmām valsts, kārtām uzdevums. nav pat nodefinēts. Ja? Un Nu ir jā, bet tagad, izveidota firma, kura mums ir nozagta. Un nu, mēs esam, mūsu valsts mums ir nozagta. nesanāks mums saruna. Jūs saņēmāt parakstītu atbildi uz savu vēstuli. Nu, viss, nu tas Nu, te bet, viss Ulde, es beidzās. tiešām negribu jums izsniegt izziņu par to, ka jūs esat nepieskaitāms. Ne, nu labi, nu, Nu, tā taču nevar atbildēt uz neskaitāms, tad konkrētiem jā. jautājumiem. Nu, te taču iet runa par tūkstošiem cilvēku dzīvību. Jūs atbildi jau Pat... saņēmāt no aizsardzības ministrijas. Tas ir aizsardzības ministrijas oficiālais viedoklis, un tā ir oficiāla vēstule. Un es Jūs neesmu tiesīgs pat runāt. vienu jautājumu nevarat noskaidrot. Es nevaru, jo es neesmu tiesīgs pieņemt šeit ne lēmumus, ne kaut Es ko jums darīt, bet neprasīju, es lai jūs vienkārši pieņemat lēmumu. iesniedzu. Es jums pieprasīju tikai noskaidrot informāciju par to. Jūs man neko nevarat pieprasīt, Varu. un es jums neko nevaru atbildēt. Un jūs varat mani pieskaitīt, kur jūs vien vēlaties. Bet, Uldi, un kā mēs izglābsim šos cilvēkus, kurus tūlīt noindēs? Ja šitik nenopietnas sarunas notiek. Tas taču ir necilvēcīgi nenopietni. Valsts strādā tā, kā valstī ir jāstrādā. Nelietojiet vārdu valsts, tāpēc ka valsts mums nepastāv. Tas ir Nu, redz, vispār es dzīvoju krimināls manī valstī, un jēdziens. man šī valsts pastāv, un es šai valstī Nē, jūs dzīvoju, un tas strādājat ir tas. komerciālā uzņēmumā, kurš maksā jums, lai jūs šitādas muļķības Un jūs atbildētu nesaprotat, kā jūs... Nu, un redz, es piemānītu paldies par to, cilvēkus, ka kurus runājat par tūlītās tādām lietām. noindēs, ja? Iet runa par Nu, cilvēkiem, kurus noindēs tūlīt. Un jūs saņemat algu no nodokļu maksātājiem. Un jūs te runājat, ka jūs varat šitādas muļķības runāt, ja? Nē, jūs nevarat. Jūs esat pieaudzis cilvēks, jums ir liela izglītība. Jūs tik daudz varat noskaidrot, ko nozīmē mRNA injekcijas. Un noskaidrojiet, lūdzu. Jo tiņas tikai 20. Gadā vispār tika uzlikta tirgu, un viņām nav, tas ir eksperimentāls. Neatgriezeniski gēnus modificējošas injekcijas. Medicīnas iestādes, kas to skaidro savā savu Bet es kompetenci taču ne par to atbilstoši. es jums runāju. Es jums saku, lai jūs Es par man... to runāju tieši, Nē, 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 kad nē, tas nē. ir Es jums attiecīgi pateicu, ka jums tas jānoskaidro. Jūs tur strādājat un saņemat nodokli. Es jums neskaidrošu to, Jūs jūs man nevarat šitādas neskaidrojat to, muļķības kas ir. rakstīt man, kad es jums uzrakstu nopietnas lietas, ja? Jūs kā jūs varat šitik nenopietni atbildēt? Tas taču ir noziegums. Šobrīd kara uzbrukuma laikā, kad gatavo noindēt veselu armiju. Tas ir kara noziegums, kā jūs rakstiet. Nu, nedariet to. Es taču jums pastāstu, ko jums viena lieta jānoskaidro. Nu. Jūs taču mākat arī noteikti drusku angļu valodu. Nu. Jūs taču esat izglītots cilvēks. Jūs saprotiet, tik daudz izglītības. Un kas tā pa jēgu, lai šitādus noziegumus taisītu? Nu, netak. Jūs esat spējīgs cilvēks. Es jums dodu savu ticību un cerību, ka jūs uz vienu jautājumu varat atbildēt un noskaidrot. Kas ir mRNA injekcijas, ko te taisās veselai armijai injicēt? Ja? Jūs esat vesels cilvēks, jūs to varat noskaidrot. Labi, Uldiņ, vārds sakot, tad līdz nākamajai saziņai. Visu labu. Lai jums jauka diena. Jums arī.